Re, viss ēters ir te! Otro lieldienu vakarā Rīgā arī atklāts kinofestivāls, kas ļauj paskatīties uz kino no kristīgā diskursa. Kinoforuma un vārds tapa filma programma veido labi arthouse darbi, kas saņēmuši starptautisku atzinību par ekumenisko filmu festivālu. Plašāk Andrejs Valmārs. Kinofórums un vārds tapa filma pie skatītājiem dodas jau 18. Gadu. Tā programmā filmas, kas pauž spēcīgu kristīgo vēsti, kas atklājas cilvēku attieksmē vai izpausmēs evaņģēlija gaismā. Kinofórumu atklāja franču filma Jūdasa stāsts, kas 65. Starptautiskajā Berlīnas kinofestivālā pagājušajā gadā saņēmusi ekumeniskās žūrijas balvu. Pēc filmu seansiem notiks diskusijas, kuras ierosinās filmu garīgā un sociālā problemātika. Katrā ziņā tās būs sarunas par vērtībām. Ekumenisko filmu festivāls ritēs līdz svētdienai. Tā programmā ir 10 kinodarbi, kas saņēmuši starpbaznīcu filmu organizācijas Interfilm žūrijas balvas visos prestižākajos pasaules kinofestivālos – Cannes, Berlīnē, Monreālā, Karlo Vivaros, Locarno, Mannheimā, Bratislavā. Agrāk mums bija klasiskās filmas, šogad tikai viena ir tāda, kas agrākos laikos uzņēma salausais klusums. Vispārējās tiešām pagājušā gada filmas. Daudz no tām ir arī, piemēram, Igaunu filmu Mandarīna arī bija nominēta Oskaram. Vēl viena filma ir Nabata, kas arī ir no Azerbaidžānas, kas arī bijušās mūsu sociālismu nometnes, tā sakot, filmas. Bet viņām visām tas, par ko viņas stāst, kāds jautājums viņas izvirs centrā, par kādām problēmām tās filmas runā, tas viss ir aktuāli un tas viss ir augstā mākslinieckā kvalitātē. Starptautisko ekumenisko žūriju darbā piedalās arī Latvijas pārstāvi. Cilvēku attiecībās mēs nonākam pie kāda brīža, kad ir kāds pavērsiens, kad tu pārdomā tik dziļi to lietu, ka tavu dzīvi mainās. Katrā no šīm filmām kaut kas tāds ir. Arī šī atklāšanas filma atkal ir vēl viens uzskats par tradicionālo Jēzus nodevēju jūdu, ja, tur, teiksim, kur šeit viņš tiek parādīts kā Kristus mīļākais māceklis. Tādas filmas tur tiek atlasītas un, protams, kas izsauc tādu cilvēkā pārvēršanos. Andrejs Valmārs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.